gadi projām steidz, tos gaidīt šodien beidz. 20. A lokomotīves svilpi, kad tikko raudāt beidzi. 30. Pārliecinoši droši dzīves skolā steidza. 40. Jukas it visā nesa un pārmaiņas izturēja. 50. Trūcīgi un brīvi dzīvi dzīvot mācīja. Mēs atrodamies Ķegumu novada bibliotēkas Tomas bibliotēkā. Un šodien bibliotēka svin savu 95 gadu jubileju. Aicinātie viesi ir gan sadarbības partneri, gan sponsori, gan arī lietotāji, nu tie paši lasītāji. Šie 95 gadi bijuši ļoti, ļoti grūti. Bibliotēka arī savu atrašanās vietu daudz kārti mainījusi. Šī 4. Vieta, kur mēs šobrīd atrodamies, un ceru, ka būs palikšana. Tagad ir šobrīd ap 3000 grāmatu. Ir tas, ko vajag šobrīd, ko lasītājs pieprasa šobrīd. Nu, gan daļliteratūrā, gan nozaru literatūrā. Nozaru literatūras klases ir ļoti labs priekš vietējās vides, bet arī, kas nav lietotājiem sastopams, to mēs varam atvest no citas bibliotekas reģionā, tā ka nav problēma. Var nākt ar savu pieprasījumu. Gribētos Ķeguma novada domes vārdā apliecināt, kad ne tikai šī dāvana 95 gadu jubilejā, kuru jūs varat izlietot Jāņa Rozes grāmatnīcā, iegādājoties jaunas grāmatas, bet arī turpmāko gadu atbalsts nesīs jums pozitīvas pārmaiņas gan telpās, gan nu, visā pārējā, gan arī darba apstākļos. Un cerēsim un darīsim visu to, lai šīs telpas vienmēr būtu piepildītas, lai viņas būtu vajadzīgas mūsu bērniem, cilvēkiem un līdzpilsoņiem.